Re! Viss ēters ir te! Žoga būvniecību uz Latvijas-Baltkrievijas robežas kavējas, kā apgalvo valsts nekustamajos īpašumos vismaz par 3 mēnešiem. Kādēļ pat labi uzbūvēti tikai 26 km žoga un pārējais kavējas īsti skaidrs nav. Pasūtītājs vai no atmežotājs? Atmežotāji atrunājas, ka viņiem termiņu neviens nav norādījis, bet mērnieki un zemju atsevinātāji neizpratnē, jo žoga vēl nav arī tajos posmos, kas ir atmežoti un būvniecībai bija gatavi jau vasarā. Kas notiek vai precīzāk nenotiek uz robežas, devās skaidrot Dinija Jemeļjānova. Ir vieta, pietuvojas pavisam tuvu ceļa malai. Pagājušo vasar tā bija viena no vietām, kur robežu centās šķērsot vairāki Irākas valsts piederīgie. Šobrīd tur slējas pagaidu žogs un daļēji arī pastāvīgais žogs. Būvniekus apkārtnē nemana. Tehnika apsnigusi, būvmateriāli palikuši mētājamies. Būvniecība darba dienas vidū apstājusies pusratā. Kopumā Latvijas-Baltkrievijas 173 km garās robežas žogs uzbūvēts 26 km garumā, bet aktīva būvniecība notiek 63 km garumā. Tā apgalvo valsts nekustamajos īpašumos, skaidrojot, ka vairāk nav būvnieks paspējis, jo rēķinājās, ka visa pirmajam būvniecības posmam paredzētā teritorija gandrīz 86 km garumā būs atmežota, sagatavota darbiem līdz augusta beigām. Uz šodienu noteiktos posmos ir kavējums 3 mēnešu garumā. Un attiecīgi dēļ šīs atmežošanas kavējuma ir sarežģījumi, protams, būvniekam šos tempus kāpināt, jo to nevar darīt ne atmežotās teritorijās, kā arī var darīt tur, kur ir atmežots, bet būvniekam attiecīgi ir jāpārvirza mobilā tehnika, kur zūd gan laiks, gan resursu patēriņš. Atmežošanu jeb koku un krūmu ciršanu veic Latvijas valsts meži. Es zinu, ka kopējās sanāksmēs tāds plāns ir tā kā bijis apskatīts, bet mūsu termiņš ir tikai tas, kas ir tajā darba uzdevumā, ko izsniedz mums nodrošinājuma valsts aģentūra. Uzdevumus nodot nodrošinājuma valsts aģentūra, jo tiem vispirms būvniecībai nepieciešamās zemes, ja tās atrodas privātīpašumā, jāsāk atsevināt un jāizmēra. Visi pirmajā kārtā paredzētie kilometri nav atmežoti, to aģentūrā atzīst, taču savu vainu lēnajiem būvniecības tempam noraida. Ja mēs voluntāri ņemam šo pirmo robežu izbūves kārtu, 85 km, tur ir vairāk vietas pa 15 km vien laidus, kas ir atmežotas, bija gatavs jau jūlija mēnesī, un kurā tīri šo kilometru progresu varēja pildīt. Šis posms atmežots pavasarī. Turais upītes vasarā. Taču šeit žoga būvniecība vēl nav sākusies. Gada sākumā izcirsti koki Latvijas valsts mežu īpašumos un tajos, kas jau iepriekš atsevināti. Tad uz pāris nedēļām vasarā mežstrādniekiem sākās dīkstāve. Vasarā bija kāds zināms pārtraukums šiem darba uzdevumu izsniegšanai. Mēs neveicām darbus, neko nedarījām, tāpēc, ka mums nebija šie uzdevumi. Šobrīd atmežošanai nodotos posmus Latvijas valsts meži plāno izcirst tuvāko 2 nedēļu laikā. Un ja dīkstāve iestājas ziemā, laikā, kad zeme sasalusi, garām tiek palaists periods, kas ir vispiemērotākais atmežošanas veikšanai. Tātad ekonomiski izdevīgākais. Dīnija Jemļjānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.